Labdien! Mēs atrodamies Rīgas mākslinieku grupas 100 izstādē. Lai gan patiesībā arī jāsaka, ka šogad, kad izstāde beidzot ir nonākusi līdz skatītājiem, Rīgas mākslinieku grupai jau ir 101. Jo dažādu aspektu dēļ ļoti labi mums zināmu izstādi nācās pārcelt par gadu. Tā kā patiesībā jā, Rīgas mākslinieku grupai šai ļoti nozīmīgajai latviešu mākslinieku modernistu apvienībai šogad būtu 101 gads. Un blakus man atrodas kāpnes, kas atgādina par to, ka tajā laikā nebija nekādas speciālas komandas, kas iekārto izstādi. Paši mākslinieki šeit pavadīja dienu un nakti, lai uzkārtu pie sienām 366 mākslas darbus. Šobrīd tas būtu neiedomājami, mums izstāde ir ļoti pilna, jau šķiet, bet te ir tikai virs 200 mākslas darbiem, bet tajā laikā ar citādiem izstādīšanas paņēmieniem bija gandrīz 400 darbi apskatām izstādē. Runājot par personālajām, arī ir jāsaka tas, ka Rīgas mākslinieku grupas sastāvs, protams, laika gaitā mainījās. Piemēram, viens no tās visnozīmīgākajiem ideoloģiskajiem, ideiskajiem veidotājiem Jāzeps Grosvalds, kura plašās zināšanas par Rietumu Eiropas mākslu un tā modernajām mākslas tendencēm no viņa uzturēšanās laika Parīzē bija ļoti svarīgas vispār Rīgas mākslinieku grupas, tā kā mākslinieckās izteiksmes veidošanā un arī pārmaiņās. Nemaz nepiedzīvoja grupas izstādes atklāšanu, lai gan viņa darbi tur bija, jo, diemžēl, Jāzeps Grosvalds bija aizgājis mūžībā jau 20. Gada februārī. Un vēl viens ļoti būtisks Rīgas mākslinieku grupas gan veidotājs, gan arī dalībnieks ir Jēkabs Kazāks. Šeit arī izstādē mēs jau esam veltījuši ļoti lielu izstādes sadaļu, gan gleznas, gan arī grafikas darbus, bez kurā šīs te grupas veidošanās nemaz nebūtu bijusi iedomājama, un arī viņš 1920. Gadā, tikai 25 gadu vecumā, aizgāja mūžībā. Tā kā jāsaka, ka vēlākie 20. Gados grupas darbība un 30. Gados grupas darbība patiesībā noritēja bez vismaz diviem ļoti nozīmīgiem tās biedriem tieši sākotnējā posmā. Nu jā, un izstādes māksliniece centās mazliet imitēt muzeja pastāvīgo ekspozīciju sienas, kas ir tādā nu, mazliet gan tumšāk, sarkanā krāsojumā, arī tas olīvu zaļais parādās ar tā kā paneļiem, līdz ar to tās košās krāsas arī mazliet ienāk izstādē. Un vēl ir mums redzams tas, ka papildinošs materiāls arī vitrīnās, kurās ir redzami gan katalogi, kas tajā laikā bija izdoti kopā ar izstādēm, tāds izstādes katalogs vai kāds cits izstādes katalogs, gan arī padomju laikos tapuši materiāli par šiem te māksliniekiem, kā arī jau attiecīgi 21. Gadsimtā tapuši lielie izdevumi par Rīgas mākslinieku grupas biedriem. Bet, protams, ka viss nemaz nebija tik vienkārši un tik rožaini. Bija arī daļa mākslinieku, kas bija pret šo izstādi, jo arī pēc izstādes ir jāmin fakts, ka gan šis te muzejs, kurā izstāde notika, kas ir Rīgas pilsētas mākslas muzejs, gan arī tajā laikā jau dibinātais Latvijas valsts mākslas muzejs, abi šie lielie muzeji nopirka darbus no jaunajiem māksliniekiem, kuriem bija nu, mazliet pār tikai 20 gadiem. Un savukārt vairāku tā kā mūsu klasiķu, tajā laikā jau nobriedušāku mākslinieku vidū, tas izraisīja tādu ļoti lielu sašutumu. Viņiem šķita, kā mēs tik ilgi esam mācījušies, lai tik precīzi visu attēlotu realismu tendencēs, piemēram. Un tagad apmēram ierodas mākslinieki, saglasno kaut kādus kubikus un trīsstūrus geometriskā stilā, nu, kas būtu kubisms. Un nu, ka tas taču nav īsta māksla, un patiesībā tika izraisīta tāda liela ažiotāža. Un tie vecākā gadgāju mākslinieki pat mazliet paņirgājās par jaunajiem, nodibinot izstādi, atverot izstādi Kaspersionādi un nosaucot sev par bumbistiem un saglaznojot tādus kā rimbuļus, kas būtībā bija to geometrisko formu modernisma izsmiešana. Tā kā arī šāda epizode 20. Gadā notika pēc izstādes atvēršanas un pēc tam jau arī aizvēršanas. Izstādē paralēli gleznām, grafikas darbiem, tēlniecības darbiem ir arī viena telpa, kurā ir iespējams personīgāk iepazīties ar katru no
Rīgas mākslinieku grupu pārstāvošajiem māksliniekiem, redzot viņu portretus. Un savukārt otrā pusē aiz portretiem mēs varam redzēt fragmentu no kāda no mākslas darbiem, kur ir katra mākslinieka paraksts. Pēdējā telpā, jā, tur ir redzams tas, ar ko dzīvi palikušie Rīgas mākslinieka grupas pārstāvji nodarbojās padomu laikos. Daži no viņiem bija emigrējuši uz ārvalstīm, citi bija palikuši Nu, šajā laikā jau padomju Latvijā un arī strādāju un ieņēmu nozīmīgus amatus Latvijas Mākslas akadēmijā. Līdz ar to gluži gribot, negribot, viņiem bija jāpakļaujas arī ideoloģiskiem spiedienam, par ko, piemēram, liecina šis te darbs ar Ļeņinu centrā, kas, protams, Rīgas mākslinieku grupas veidošanas laikā 20. 30. Gados nekādā veidā nebūtu iedomājams. Vai šeit arī, piemēram, sarkanie karogi, strādnieki. Sižeti, kas pilnīgi noteikti ir tikai tāpēc, ka tas vienkārši ir, nu, kā varas uzspiests lozungs vai uzspiests motīvs.